Neparastu tikšanos ar Lūsi medībās piedzīvojis mednieks Elgars, kurš medī Kurzemē, Laidu pusē, Raņķu mednieku klubā. Viņš stāsta, ka vakarā braucis medībās, ieņēmis vietu uz lauka tehnoloģiskajā sliedē, pastāvējis kādas 10 minūtes, neilgāk. Tad apgūlies zālē un sācis gaidīt meža cūkas. Jutis, ka netālu kāds staigā, un tad arī ieraudzījis. Lūsis bijis jau vien tikai 15 metru attālumā, varbūt pat mazāk. Lūsis tuvojies, un medniekam ir palicis neomalīgi. Viņš lēnām piecēlās kājās un paņēmis bisi. Domājis, ka varbūt jāpabaida, lai iet projām. Taču Lūsis nebaidījās un šņākdams nācis virsū medniekam. Savukārt mednieks atkāpies. Mednieks nolēms iet uz automašīnu un pēc tam tikai sapratis, ka ņemot jaku uz lauka izkritušas arī atslēgas. Savukārt Lūsis pa mežu malu sakojas medniekam un viņš sapratis, ka nevar iet atpakaļ. Vajadzēja zvanīt sievai, lai brauc ar otru auto palīgā. Mednieks ar sievu aizbrauc uz lauka un tikai tā atguvis savas atslēgas. Labība liela un viņš nav varējis saprast, kur Lūsis palicis un cik tas ir bīstami. Notiekošu izdevies nofilmēt, lai gan mednieks atzīst, ka rokas no uztraukuma trīcēja, bet sirds lec ārā pa muti. Mednieks domā, ka tā ir bijusi kaķene, kurai tūmā bijusi kaķēni. Tā uzskata arī apkaimes mednieki.